Ziemassvētki jau pagājuši, bet jaunais gads vēl priekšā. Šajos svētkos noteikti daudzi jau dāvanā ir saņēmuši, vai vēl tikai saņems arī kādu interesantu monētu. Monētas vienmēr ir laba dāvana. Tā, teiksim, tāda vērtība, kas nezūd. Nu, tas ir tad liecība par laiku, teiksim, vai vērtība, kas pēc kāda laika, protams, lielākajā daļā gadījuma nepazudīs. Ja pareizi tiks nopirkts un netiks pārmaksāts pirkšanas brīdī, un lai būtu potenciāls šai vērtībai augt, tad monētas, protams, ir laba dāvana. Latvija izceļas ar savu monētu izgatavošanas mākslu, tāpēc mūsu monētas ir populāras ne tikai kolekcionāru vidū, bet vienmēr bijusi arī vērtīga dāvana. Latvija ir viena no stiprākajām, pazīstamākajām valstīm vispār globāli ar savu monētu mākslu. Šeit gadā mēs izdodam tāpat kā lata laikos 6-8 monētas, kas ir veltītas dažādiem, teiksim, Latvijas vēsturē, Latvijas kultūrā, Latvijas personībām veltītiem notikumiem. Skatos, jūs šeit tirgojat joprojām arī Latvijas karti, kur ievietot latiņus. Šos joprojām cilvēki pērk? Ir pieprasījums, tāpēc mēs arī viņus taisām un ražojam. Tad cilvēki joprojām krāja arī latiņus. Jā, latiņus. Viņi sakrājuši, viņi tur krūzītēs, maisiņos visur un grib Latvijas kontūrā ielikt iekšā. Tā kā šobrīd ir airā, mums arī jautājums tāds, vai nav doma arī veidot līdzīgas kontūras, varbūt, kur ielikt eiro monētiņas? Ir bijusi doma, bet tagad ir par cik mums ir maz viņu. Mums laikam 4 ir Latvijā kā tādā un visās citās valstīs, un tas ir tagad neiespējami pēc būtības. Katrai valstī citu, ar citu kontūru, arī tas, pagaidām mēs to nedaram. Varbūt ir jātaisa tāda liela Eiropas kontūra. Arī to. Vispār laba ideja. Kolekcionējot jubilējus latiņus, savulaik cilvēki par iztrūkstošu vienu latu monētu bija gatavi izdot vairākus 10 latu. Nu, šo monētu tirgus vērtība ir samazinājusies. Visvērtīgākais stārts tāpat kā bija. Kaut gan arī vērtība ir mazliet samazinājusies. Teiksim, ja stārts bija uz maiņas brīdi, bija gāja kaut kur 20 lati, varbūt pa 25 varēja, tobrīd nevarēja vienkārši lētāk viņus dabūt, tad šobrīd tas ir kaut kā 20 eiro tur. Nu, tā kā, kad trešdaļa noteikti zaudēt no vērtības. Cilvēkam pašam to nezinot, veikalā pie kases iespējams nejauši saņem 2 eiro monētu, kas kolekcionāru vidū ir krietni vērtīgāk par tās nominālu. Dārgākā 2 eiro monēta, kas šobrīd ir, maksā apmēram 1400 eiro. Tas ir Monako 2007. Gada 2 eiro monēta. Tas vēl var piebilst, ka tirāža bija tikai 20 tūkstoši. Un tādēļ arī, protams, tā ir visa Eiropas monēta. Un tā nav tā, ka vērtība ir tikai šeit, tā vienkārši pieprasīt monētu visā Eiropas Savienībā. No Latvijā izdotajām monētām šobrīd pastiprināta interese esot par monētām ar motīvu, kas bija arī uz latiņiem. Protams, ka viens no labākajiem motīviem, un kas cilvēkiem arī patīk kopš latu laikiem, ir šie motīvi, kas bija uz lata monētām. Tāpēc ir šīs 2 eiro monētas ar stārķi un 2 eiro monētas ar gotiņu. Tur ir pārdzimuši tie paši simboli, kas bija lata monētās. Mēs jau paši zinām, ka stārķis arī daudz ko simbolizē, gan bērnu dzimšanas jomā, gan arī citās. Tad, piemēram, šīs vienmēr ir ļoti noderīgas dažādām dzīves situācijām. Ja jūs svētku laikā esat dāvanā ticis pie kādas interesantas monētiņas, to ir vērts noglabāt zeķē, jo arī 2 eiro monētas vērtība laika gaitā var pieaugt pat vairākus simtus reižu.